Vari. Mēs varam. Nu tad daram. Es viegli nopūšos un tikpat viegli pasmaidu. Man dzīvi pasmaidu atkal, kad man dzīvi piešķirā. Es vēl pateiktu to, ka šo svētdienu, pulkstens 4, tas ir 15. Maijs, futbola dienas ietvaros, arī es ar savu komandu izaicinu Latvijas naktsklubu komandu. Respektīvi spēlēsim mēs pret Latvijas naktsklubiem un paskatīsimies, kas tur sanāks, bet jābūt ļoti aizraujoši. Tātad Skonto stadionā šo svētdienu, 2004, tiekamies ar jums, tiekamies ar Latvijas naktsklubiem un spēlējam!